Jau vairāk nekā mēnesi Madonas notpētniecības un mākslas muzejs ir slēgts, taču tā iekšienē darbinieki aktīvi strādā nevien pārskatot savu krājumu, bet arī veidojot dažādas aktivitātes un konkursus iedzīvotājiem. Viens no tiem nu pat izsludinātais fotogrāfiju konkurss. Madonas muzeja darbinieki atsaucas arī dažādiem izaicinājumiem. Pirms vairākām nedēļām paši attēlojām personības no mūsu muzeja krājuma. Nu, un šoreiz izdomājam izaicināt sabiedrību kopā ar Madonas novada pašvaldību. Atrodam krājumā 17 mūsu vecās fotogrāfijas, kas ir tās visraksturīgākās, kurās ir šīs te divas personas. Dažās ir viena persona, dara dažādus senos amatus, turpat parādās linu kulšana, braukšana ar traktoru. Un tas, ko mēs aicinām, nu pamēģiniet attēlot šo fotogrāfiju mūsdienu apstākļos, un nav jau jābūt tieši kā ir fotogrāfijā. Paņemiet tos darbarīkus vai paņemiet tos sadzīves priekšmetus, kas atrodas kaut vai jūsu dzīvoklī. Imitējiet šo te ainu mūsdienu vidē. Lai arī kopš konkursa meklē mani muzejā izsludināšanas pagājis pavisam neilgs laiks, Zane atzīst, ka jau šobrīd jauša med liela sabiedrības interese. Cilvēki vēlas šajā mazliet varbūt ārkārtas situācijā, kas ir, kad viņi ir tā kā ārpus ierastā, izdarīt kaut ko interesantāku, kaut ko saistošu, lai to ikdienas ritmu padarītu netik garlaicīgu. Man liekas, ka ļoti liela daļa aizrāvās jau ar to, lai izpētītu, kāda vida bija pirms 100 gadiem, 50 gadiem, kādi bija šie te sadzīves apstākļi, un diezgan daudz noteikti prāto, kā to pēc iespējas labāk varētu atspoguļot mūsdienu situācijā, kaut vai fotogrāfijas ar vistām vai ar cūkām, jo mums pat parādījās komentāri, ka ar vistas vēl varētu atrast šodien, bet nu, tās cūkas un lielo sivēnmāti noteikti būtu grūtāk atrast. Virtuālajā pasaulē redzam, ka izmanto dažādus palīdzīgus, pat kartona, plāksnes un tā tālāk, lai attēlotu to domu, kas ir senajā fotogrāfijā. Un te nu kā uzsver konkursa rīkotāji, katram ir iespēja likt lietās savu izdomu un radošumu, lai maksimāli pietuvinātu attēlotu sendienas mūsdienās. Plašāk par konkursu, kuram darbi iesūtāmi līdz maija sākumam, informācija atrodama Madonas nota mājas lapā un muzeja Facebook lapā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.